Re, viss ēters ir te! Šodien sāksies jauna pieteikšanās kārta mācībām pieaugušajiem. Tā būs jau astotā. Kā veicies līdz šim un kādi akcenti būs jaunajās izglītības programmās? Par to vairāk šorīt mēs jautāsim Valsts izglītības attīstības aģentūras pieaugušo izglītības departamenta direktorei Elīnai Purmalē Baumanai. Labrīt. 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 Par jauno kārtu mēs mācībām pēc brīža. Kā veicies ir iepriekšējās kārtās un ko visviežāk pieaugušie izvēlas studēt? Nu, jāsaka tā, ka laika posmā no 2017. Gada jau gandrīz 80 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji, nodarbināti iedzīvotāji, ir iesaistījušies šajā projektā un apguvuši kādas zināšanas, prasmes vai profesiju. Un, jāsaka tā, ka mūs priecē, ka mācās ne tikai jauni cilvēki, bet mācās arī tādi, kam ir 50+. Un šis projekts ir parādījis, ka cilvēki saprot un novērtē, ka šobrīd darba tirgū bez zināšanām nu vairs nekādi nevar iztikt. Tāpēc izvēlās gan īsākas programmas, gan garākas, gan apgūst jaunu profesiju. Un mēs redzam, ka projekts ir palicis atpazīstams, lai gan jāsaka, diemžēl, projekta īstenošanas laiks noslēdzās nākamā gada decembrī. Bet vēl ir pēdējā iespēja iesaistīties mācībās un iegūt kādas jaunas zināšanas. Sakiet, lūdzu, vai jūs analizējat arī datus par to, cik daudz no cilvēkiem, ka šos kursus ir izgājuši jaunas zināšanas prasmes apgūši, tās reāli tad liek lietā arī darba tirgu, atrodot jaunu darbu, mainot absolūti savu nodarbošanos? Jā, mēs veicam patstāvīgi šo te dalībnieku monitoringu, gan uzsākot mācības, gan pabeidzot, gan arī gadu pēc mācību pabeigšanas, kāda tad ir viņu situācija darba tirgu. Nu, visbiežāk cilvēki šīs zināšanas izmantoja esošajā darbā. To ļoti labi parāda tas, ka ļoti daudz cilvēku izvēlās tieši digitālo prasmu apguvi, kas, kā rāda, mūsdienās bez tām nav iespējams vairs nu, gandrīz nevienā nozarē. Mums bija atsevišķas kārtas, kas bija tieši veltītas digitālo prasmu apguvei. Tur populārākās bija datu analīze, digitālais mārketings, e-komercija, dažādas uzņēmēja darbības programmas apguves tieši digitālajā vidē, programmēšanas, mājaslapu veidošanas. Bet no profesijām, ja mēs skatāmies, kādas tad ir tās populārākās, tad ir namu pārzinis, loģistikas darbinieks, metinātājs, būvniecības nozarē, kokapstrādes nozarē. Tās ir tās populārākās, ko cilvēki ir apguvuši tieši jaunas profesijas izvēlē. Un tas arī parāda to, ja cilvēki ir izvēlējušies jaunu profesiju, tad viņi arī iesaistās darba tirgū savā jaunajā profesijā. Jūs minējāt 80 tūkstoši, apmēram iepriekšējās kārtās ir bijuši pieteikušies procentuāli, cik daudz no šiem ir pabeiguši arī mācības? Procentuāli jāsaka tā, ka apmēram 10% nepabeidz mācības. Dažādu iemeslu dēļ mainās dzīves apstākļi, mainās dzīves vieta, nevar vairs savienot mācības ar darbu, bet pozitīvi ir tas, ka tie cilvēki, kuri dažādu iemeslu dēļ nav pabeiguši mācības, var atkārtot iesaistīties kādā no nākamajām kārtām, jo projektā var šo iespēju izmantot divas reizes. Nu ko, bet tagad gan ir te vai pēdējā iespēja ielikt vilcienā un tiešām arī izmantot šo iespēju, lai izglītotos apgūt jaunas zināšanas un prasmes, kas ir svarīgākais pat labam par pieteikšanos, kas jāatgādina skatītājiem. Pieteikšanās jau ir uzsākusies, jau pusnaktī jau esam saņēmuši pirmos pieteikumus, interese ir ļoti liela, un tātad pieteikšanās noritēs no 2. Augusta līdz 31. Augustam, un mācībām var pieteikties visi nodarbinātie vecumā no 25 gadiem. Tas augšējais slieksnis nav noteikts, arī strādājošie pensionāri, un tādi gadījumi mums arī ir, piesakās mācībām un mācās. Jāsaka tā, ka šīs kārtas, nu, tāds vadmotīvs, ir veltīts tieši personām ar zemāku izglītības līmeni, jo līdz šim tieši personas ar augstu izglītības līmeni ir vairāk izmantojuši šo iespēju, jo tikai no šiem gandrīz 80 tūkstošiem 14 tūkstoši ir bijuši ar zemu izglītības līmeni. Ko mēs saprotam, kas ir zemes izglītības līmenis, tas ir pabeigta vai nepabeigta, pamata vai vispārējā vidējā izglītība, ka cilvēkam nav nekādas profesijas. Tātad šajā kārtā varēs apgūt virkni dažādu profesiju. Piemēram? Piemēram, māsas palīgs, aprūpētājs, betonētājs, dažādas kokrūpniecības, vides nozars, ķīmijas nozars profesijas.
Un būtisks uzsvars ir uz digitālo prasmi apguvi tieši iesācējiem, tieši pamatlīmeņa programmā, jo, kā mēs redzam, tad pēc digitālās ekonomikas un sabiedrības indeksa Latvija vēl nav sasniegusi šo te Eiropas līmeni. Mums ir tikai 43% iedzīvotāji, kam ir pamatzināšanas tieši digitālajās prasmēs. Un, kā jau es iepriekš teicu, tad šobrīd jebkurā nozarē šīs prasmes jau paliek aktuālas un nepieciešamas, bez tām vairs nevar iztikt. Tāpēc šīs te digitālās prasmes iesācējiem tieši nodrošinās to, lai šie cilvēki varētu tālāk jau izmantot viņas arī jau augstākos līmeņos. Jā, vai viss, kas pieteiksies arī tiks mācībās un kāds finansējums nepieciešams no tiem, kas vēlas studēt? Mēs plānojam, ka ņemot vairāk šī kārta ir savā veidā tāda sašaurināta tieši vērsta personām ar zemu izglītības līmeni, ka finansējums pietiks, izglītības iestādes var veidot vairākas grupas, un personām ir jāveic līdzmaksājums. Profesijas apguvei tie ir 5% no kopējās izglītības programmas summas, un savukārt īsākās programmās digitālo prasmi apguvei tie ir 10%. Bet personas no trūcīgām mājsaimniecībām ir vispār atbrīvotas no šīs mācību maksas, tātad viņi mācās pa brīvu. Turklāt vēl ir arī ceļu izdevumu kompensācijas un dažādi citi bonus, ko cilvēki var mācību laikā izmantot. Nu ko, pieteikšanās līdz 31. augustam, es saprotu, aģentūras mājaslapā? Jā, mācības pieaugušajiem LV ir visa informācija gan par līdzmaksām, gan par iespējām, gan īstenošanas vietām, izglītības iestādēm. Un jautājumu gadījumā, protams, mēs aicinam sazināties.